Kārlim Ošam un Gundegai Gaujerei no Jelgavas Spīdoles valsts ģimnāzijas šis ir ļoti īpašs vasaras sākums. Gaidāms gan izlaidums, gan iestāšanās augstskolā, un vēl viņi abi pirmo reizi drīkstēs piedalīties vēlēšanās un balsot. Jau vairākas gadus gaidu šo iespēju, kad beidzot varēšu vēlēt, jo nu, tas ir pilsoņu pienākums, un tad tā vispār ir tāda privilēģija, ka var doties vēlēt. Tā ir tāda zīme, ka es pieaugu un tāda pieaugušo dzīves sākums, un kad var pieņemt tādus diezgan atbildīgus lēmumus. Noteikti iešu uz vēlēšanām, izdarīšu izvēli, kas attiecībā ir saistības ar manām vērtībām. Jāizdara īstā izvēle, lai pēc tam mums nebūtu kauns un būtu pacelāts sajūta, ka tieši tie ir mūsu pārstāvi. Viņi ir jaunieši, kas uzauguši apstākļos, kad var brīvi ceļot, mācīties un studēt citās Eiropas valstīs. Atgādināšu, ka šogad nosvinēti apaļi 20 gadi kopš pievienošanās Eiropas Savienībai. Es teiktu, ka tieši mana paudze, es esmu dzimis 2005. Gadā, tātad es dzīvoju tikai Eiropas Savienībā. Es nezinu, kā bija pirms tam, un es varu izbaudīt visu šīs te privilēģijas, un tāpēc es apzinos, cik tas ir nozīmīgi doties vēlēt. Par ko balsot, šo izvēli skolēniem palīdz izdarīt arī vēstures un politikas skolotāja Gunita Smiltāne, kas vienmēr gājusi vēlēt. Tā kā es strādāju skolā, un es uzskatu tomēr to savu pienākumu ar bērniem, ar skolēniem, tomēr pētīt šīs partiju programmas, tad mums ir speciāls nodarbības, un mēs tomēr iedziļinamies partiju programmās. Mēs pētam arī viņu sociālos tīklus un visas tās pārējās lietas, jā, jo es vienmēr saku tā, tev vienmēr jāprot atbildēt. Ja tu uzdod jautājumu, kāpēc tu gribi par viņu balsot? Pati skolotāji katrās vēlēšanās balso, lai pēc tam varētu prasīt atbildību no deputātiem. Situācija Eiropā un pasaulē pieprasa doties uz šīm vēlēšanām, viņa saka. Šobrīd ir pienācis tāds laiks, ka mēs vispār, ka mēs nedrīkstam tā domāt, kad Eiropa ir kaut kur ļoti tālu, tā kā bija agrāk, kad patiešām varēja neaiziet un tev liekas nekas nemainās, tā vairāk dzīvē nebūs. Man tā liekas vismaz kaut kādus tuvākos gadu desmitus, un līdz ar to mums ir jāsaprot, ko mēs varam visu kopā Eiropā darīt, kā mēs varam Eiropu sargāt. Kā skolotājai viņai ir svarīga potenciālo kandidātu kompetence un zināšanas arī izpratne par to, uz kādu amatu un darbu viņi pretendē. Un pāri visam Latvijas intereses. Ja mēs viņiem uzdāvinām, teiksim, pēc tam ērtas vecumdienas ar šīm vēlēšanām, bet viņi tajā pašā laikā ir pret Latvijas interesēm, ja? Vai tomēr mēs izvēlamies cilvēkus, kas tomēr ir gatavi strādāt. Man nav nekas pret cilvēkiem ar pamatskolas izglītību, bet es tomēr uzskatu, ka ja tu gribi startēt Eiropas parlamentā, tev tomēr ir jābūt gan vidējai izglītībai, gan arī augstākai izglītībai. Jo tās izglītības jau, tas nav tikai diploms, bet tās ir arī visas tās prasmes, kompetences, zināšanas. Bet balsot noteikti ir jāiet tik vienam, mājās palikt nedrīkst. Ar lielu interesi skolotāji un abi jaunieši gaida šī vakara priekšvēlēšanu debates. Pirmās debates palīdzējušas saprast, par ko viņi nevēlas balsot. Vita Anstrete, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.